Ukraiņa bija viesojoties Ventspilī, bija izrādījuši interesi par Gagarinu. Un laikam fotogrāfijās redzējuši, ka agrāk šeit tāda galva bijis un vecāja, kur tā palikusi. Doma ir lēmusi, kur rīkoties ar šo te Gagarinu vecāju. Jā, es neesmu izstāstījis. Jā. Nu, savā laikā tā Gagarina galva bija novietota tādā vienā stūrī, tur, kur tagad bērnu pilsētiņa. Nu, viņa tur īsti iederējās, ne arī īsta bija saikne ar Gagarins, te nekad nav bijis, nekāda saikne nebija. Un viņu demontēja, jo tad tur radikāli vajadzēja pārbūvēt, un tā vieta vienalga viņa neder. Un viņu novietoja noliktavā, un tā viņa tur stāvēja. Tagad, kad ir veikts radioastronomijas centra lielās antenas, mazās antenas, pilnīga renovācija, ēku renovācija, ir izbūvēta tā liela antena uz zemes, ienāca priekšlikums, ka varētu šo te Gagarina galvu novietot radioastronomijas centrā. Tāds ienāca priekšlikums no augstskolas. Nu, mēs attīstības komisijā to jautājumu skatījām, un tas viedoklis bija tāds, un tā rekomendācija bija tāda, ka tas būtu mērķtiecīgi tādu jautājumu pagatavot, jo nu, nevar jau novietot vienkārši. Tur atkal jātais jau ir kaut kāda vieta, ja viņai jau jābūt ir organiski jāiekļaujas vidē un jābūt ar cieņu, ja, vai ar gaumi, ar cieņu un tā. Bet tā kā tie pie tā jautājuma strādās, lai šo Gagarina galvu novietotu Starptautiskā radioastronomijas centrā, vai man labāk patītos, ka sauktu Ventspils kosmosa centrs tāds. Tas nozīmē, ka Ventspilniekiem, kur nav bijuši tagad līdz Irbenei, būs vēl viena interese aizbraukt apskatīties, jo Gagarins tur būs apskatāms. Jā, bet tur diezgan aktīvi cilvēki brauc, jāsaka. Jā. Nu, diemžēl vairs uz lielās antenas uzkāpt nevar. Es vēl tur biju tad, kad varēju uzkāpt. Tagad viņi ir pārtaisīti, tur staigāt vairs nevar. Uz vecās varēja, tagad ne. Bet nu, tur var diezgan augstu tikt vienalga.